Un mēs pat neizejot no mājām, un to mēs iesakām šajos apstākļos darīt, neiziet no mājām, dezinficēt rokas un ievērot divus metrus, esam jau no medicīnas fakultātes nonākuši Rīgas Stradiņu universitātes citā spārnā juridiskajā fakultātē. Un RSU juridiskā fakultāte ir unikāla ar savām specializācijas iespējām. Šī ir vienīgā augstskola Latvijā, kur studenti var specializēties medicīnas un sociālajās tiesībās, kā arī policijas darbā. Un kas ir tas fakultātes trumpis, ja tas īpašais un unikālais ir ārkārtīgi pieredzējušie mācību spēki, nozares profesionāļi, viedokļu līderi, eksperti un arī darbs studējošajiem nelielās grupās. Tas nozīmē, ka vienmēr ir individuāla pieeja, vienmēr ir ļoti tuvas attiecības, kas izveidojas ar mācību spēku un pasniedzēju, un tā rezultātā arī augsta kvalitāte studijām. Kas gan tur top? Juridiskās fakultātes absolventi ir gan advokāti, prokurori, tiesneši, izmeklētāji, kā arī citu jomu speciālisti, kuriem ir nepieciešamas jurisprudences zināšanas. Un mūsdienu pasaulē jurisprudences zināšanas ir nepieciešamas. Labs jurists vienmēr ir pieprasīts, un RSU tādu skolo jau vairāk kā 20 gadus. Un mums ir arī neliels video ieskats. Viena no telpām, kurā notiek mācību process, kas ir piesaistīts praktiskajam darbam, ir mums tiesu izspēļu zāle. Tad šeit mēs redzam izvietojumu šīs tiesu izspēļu zāles. Nu, dabīgi priekšā atrodas tiesas sastāvs, tad trīs tiešnieku sastāvā. Šeit mums atrodas atbildētāji, un šeit mums atrodas prasītāji. Tad šeit ir atsevišķas lietas, kuras tiek izmantotas tiesas izspēļu gaitā. Un šis te process ir ļoti nozīmīgs, apgūstot, pieņemsim, kriminālu procesu, kriminālu likumu, administratīvos tiesības, administratīvos procesu likumu un tā tālāk. Nu, un kas ir ļoti interesanti, ka mēs izmantojam ne tikai šīs tradicionālās metodas un paņēmienas. Mums ir arī tā saucamā digitālā kriminalistika, digitālā notiko vietas apskate. Tā ir pilnīgi jauna pieeja mācību procesā, izmantojot simulācijas metodas. Tātad uz doto brīdi mēs atrodamies auditorijā, kur izmantojot jaunās tehnoloģijas, studenti mācās pārvietoties par notikumu vietu, lai nesabojātu pēdas, kas tika atstātas nozieguma izdarīšanas laikā. Mēbeles, kur arī tiek atvērts un veikt apskate, kā tas notiek dzīvē. Uz grīdas mēs redzam iezīmētu līķa figūru, kur arī studenti mācās veikt līķa fotografēšanu notikumu vietā, kā arī līķa apskati. Tātad šeit mums ir kriminālistikas laboratorija, kur studenti apgūst praktiskās iemaņas. Te mums ir mazi tādi uzskats materiāli, ko studenti ir paši veidojuši. Tad, kad studenti jau ir apgūši, teiksim, dažādu veidu pēdu izņemšanu, tad viņi sāks jau veikt līķu apskati. Ja? Parūkas, lai mēs varētu mainīt līķim. Tāpat mums ir arī ūsas, lai mums mainītos kopējais tēls, dažāda veida rētis, nu un, protams, arī mākslīgās asins. Mēs patreiz esam pie juridiskās fakultātes stenda. Šis stends zināmā mērā parāda sasniegums, kas ir juridiskajai fakultātei. Gribētu īpaši atzīmēt, ka mums ir pietiekoši intensīvs pētnieciskais darbs. Un studējošiem tie, kas mums mācīsies, bakalaura studiju programmā, maģistra studiju programmā, būs iespējas daudz rakstīt, publicēties. Un jāsaka, ka fakultātei, kas ir saistīts ar tiesību zinātni, ir pietiekoši liela izaugsme, un fakultāte ir ieņēmusi redzamu vietu starp dažādām mācību iestādēm, kur tiek īstenota studiju programma tiesību zinātni. Un mēs redzējām lielisku ieskatu pieteikumu juridiskās fakultātes piedāvātajās iespējās, un nu ir īstais laiks pārrunāt tās arī sīkākā detalizācijas pakāpē, un tāpēc man liels prieks teikt labvakar Andrejam Vilkam, dekānam un profesoram juridiskajā fakultātē. Sakiet, kādas iespējas jaunam cilvēkam, kurš šobrīd ir skolas solā un vēl domā par studēšanu, kādas iespējas piedāvā juridiskā fakultāte?
Es domāju, ka tās ir pietiekoši plašas iespējas. Pirmām kārtām mums ir vairāk studiju virzieni, kuri fakultātē tiek īstenoti. Varbūt no sākuma tas nebūtu iekšēja drošība, civilā aizsardzība vai policijas darbs, kur arī mēs īstenojam šo studiju programmu, kur akreditēts ir uz 6 gadiem. Bet mēs pievērsīsimies tādām virzienam kā tiesību zinātne. Tad, kur tiek īstenotas bakalaura studiju programmas, patreiz akadēmiskā bakalaura studiju programma, kur var mācīties, tāda studiju ilgums ir 3 gadi. Klātienē 3,5 gadi nepilnā laikā. Un pēc tam dabīgi iespējas ir turpmāk mācīties lielākoties profesionālajā maģistratūras studiju programmā, tātad 2 gadi, un nokārtojot valsts vienoto juristu kvalifikācijas eksāmenu, aizstāvot maģistra darbu, iegūt jurista kvalifikāciju, kas paver ļoti lielas iespējas darba tirgu, un jāatzīst, ka tie, kas ir beiguši mūsu fakultāti, pēc būtības bezdarbnieku kā tādu nav. Tiek runāts par to, teiksim, ka ir juristu pārpilnība. Nē, tā tas nav, teiksim, runājot par to, ka juristi ir dažādi, ja? Kad ir varbūt kvalificētāk pirmām kārtām, otrām kārtām specializācijas varētu būt visdažādākās civiltiesības, administratīvās tiesības, starptautiskās tiesības, krimināla tiesības, vai pieņemsim noziedzīgo nodarījumu izmeklēšana, un tā tālāk, un tā tālāk. Un mēs gribam runāt arī par to, ka, kā jau jūs minējāt, ka mums ir unikāla specializācija, kā vai tās medicīnas tiesības. Principā, ja es nekļūtos gandrīz vai nevienā Latvijas mācību iestādē, tik nopietni, padziļināti medicīnas tiesības netiek apgūtas. Tikai bakalaura studiju programmā mums ir 5 studiju kursi, tātad A daļas, kas ir obligātie, B daļas, kas ir obligātā izvēle, un C daļas, kas, teiksim, dot ļoti plašu priekšstatu, teiksim, par medicīnas tiesību jomu, vai, teiksim, tās ir pacienta tiesības, tas veselības organizācija tiesības, tātad tas ir farmacijas tiesības, un tā tālāk, un tā tālāk, tik liels šāda šo tiesību klases nevienā mācību iestādē, nevienā studiju programmā arī nav, kā tas ir pie mums. Gribu vēl minēt, teiksim, ka mums ir unikāla specializācija, ko es arī minēju, tāda šī krimināla tiesiskā. Un te mums ir ne tikai kriminalistika, kur jūs redzēsiet varbūt detalizētāk un tuvāk, krimināla tiesības, krimināla procesa, bet, teiksim, arī tas, kas saistās varbūt ar ļoti perspektīvas ar šo digitālu izmeklēšanu notikuma vietas apskats. Ne tikai attiecībā uz slepkavībām vai smagiem miesas bojājumiem, bet mēs pārējām uz tādiem citiem noziegumu veidiem, kas ir izplatīti, tas saistīt ar kiber dažādiem apdraudējumiem, šie speciālisti mums ir nepieciešami. Vajadzīgi. Un mēs tad domājam arī par šīs te tiesību vidi, par procesu digitalizāciju un dabīgi, ka šīs te jomas nepieciešams apgūt, un mēs aizvien vairāk un vairāk šiem studiju kursiem veltam arī uzmanību mūsu programmās. Gribu pieminēt vēl operatīvais darbs, teiksim, kuru, principā, citās mācību iestādēs nepasniec. Mums ir ļoti kvalificēti speciālisti, kas strādājuši ir operatīvā darbā ilgu laiku, ar ļoti augstu kvalifikāciju un ar tādā darbošanās speciālām metodēm, paņēmieniem, līdzekļiem, lai, teiksim, tas, kas nav atklājums, spētu noteikti atklāt. Kādām personības kvalitātēm vai, kā es, piemēram, mājās sežot, skatoties šo, varbūt man interesē šis virziens, bet bieži vien interesē daudzi virzieni. Kā es varu zināt, ka man šeit būtu īstā vieta, varbūt kam man jau ir jāpatīk, par ko man jau ir jāinteresējas? Es domāju, teiksim, sākas droši vien būtu no kaut kādas literatūras, varbūt no konkrēto avotu materiālu analīzes, kas kaut kādā veidā, teiksim, piesaista. Es vienmēr esmu runājis, teiksim, ar to, ka cilvēkam būtu jābūt Dulā Dauka sindromam. Gan vienmēr viņš teiktos apgūt kaut ko to, kas nav zināms, kas ir ar šīta horizonta. Un jāsaka, ka es pats kļuvu par juristu, arī par izmeklētāju, tikai tāpēc un tālāk, teiksim, ka centos izrunāt šo te nezināmu. Un vienmēr tas bija saistoši un tas bija interesanti. Un tad dabīgi tā ir mērķtiecība, tā ir kaut kā zināmā mērā atbildības sajūta, tā ir tieksme pastāvīgi kaut ko izzināt. Un starp vienā no tām priekšrocībām, ko dot mūsu fakultāte, principā arī augstskola, Rīgas Taļņu universitāte, tātad tā ir metodika sistēma, kā apgūt jauno. Jo tā skaitā tiesību zinātnē vienmēr, teiksim, nāk jauntiesiski akti, tātad nāk, teiksim, jauns normatīvais regulējums, nāk direktīvas, regulas un tā tālāk, kas jāpiemēro. Kādā veidā to darīt? Nāk, teiksim, jauna judikatūra, tiesas piemēro dažādi tiesiskos aktus, tātad dažādi nolēmumi tā tālāk, un ļoti būtiski ir tas, lai, teiksim, paspētu un spētu apgūt to
kādā veidā, teiksim, piemērot šo jauno, kādā veidā izzināt šo te nezināmo, un tas, tā teikt, manuprāt, ļoti būtiski. Un tas ir vajadzīgs droši vien tiem reflektantiem, kas nāks pie mums, nāks mācīties, jā. Nu, viņiem ir jāzina tas, ka mums mācības notiek ļoti intensīvi. Mums ir tā saucamais moduļu variants, tad mums vienā moduļu ietvaros ir apmēram 3-4 studiju kursi, kuri ilgst aptuveni vienu mēnesi. Pēc 3-4 studiju kursu apgūšanas jākārto eksāmens, pēc tam nāk nākošais modulis, arī tieši tāpat kā 3-4 studiju kursu, un pēc tam nāk trešais viena semestra laikā. Nu, un plus ir 1-2, tā saucami garie studiju kursi, kur sesija, jeb eksāmeni tiek kārtoti tāda semestra beigās. Šajā gadījumā mēs runājam par to, ka tā ir nu, patstāvīga mācīšanās, patstāvīgi nepieciešams apgūt jaunu vielu, lai pēc tam sekmīgi to arī iztenotu. Jurista darbs tieši ar to ir saistīts. Nākais vien jauna lietas, tur, kuras ir jāapgūst. Nu, nākošais gribētu minēt, ka mums ir ļoti labvēlīga vide. Tātad šeit viss ir iekārtots perfekti speciāli studējošiem. Mums ir bijuši kapitāli remonti, viss ir renovēts, atjaunots, ļoti tīkami, patīkami mācību kabineti, specializētie kabineti, bibliotekas, un ne tikai, teiksim, šeit runājam par tām grāmatām, kuras tur izvietotas, bet mums ir lieliskas datu bāzes, piekļuvam, teiksim, nu, datu bāzēm, resursiem, principā, nu, jebkurā pasaules malā. Kas vēl, teiksim, ļoti atbalstošs personāls, jūs jau minējat, teiksim, ka mums ir kvalificēts profesionāli pasniedzēji, bez šaubām. Viņi vienmēr ir atvērti, vienmēr, tā teikt, var sniegt nepieciešamas konsultācijas, atbalstošais personāls un tā tālāk. Un, ja patreiz mēs pārējām specifiskos mācību apstākļus attālināti, tad jāsaka, tad mācību process mums aizgāja bez grūtībām, jo metodiskie materiāli, informatīvi resursi bija sagatavoti e-studiju vietnē, tad balstoties varbūt uz atbalstošā personāla aktivitāti, uzņēmību, studiju programmu vadītāju, atbildību, tātad, nu, un mēs tā kā pakāpienas, teiksim, arī to arī darījām. Tātad ir reflektantiem jābūt gataviem, ka būs jāmācās visu laiku, patstāvīgi, nu, bet viņi iegūst, teiksim, šo te metodiku sistēmu, kā visu laiku tātad nepalikt no situācijas, kura visu laiku mums trauksmaini mainās. Mēs redzējām arī pieteikumu video šo te 3D briļu simulāciju, kas izskatījās iespaidīgi. Jūs ieejat principā nozieguma vietā un mācaties šajā te virtuālajā telpā, vai ne? Tieši tā. Ja, teiksim, praktiski kriminalistikā agrāk bija tā saucamie poligoni, tātad tur bija, pieņemsim, slepkavības notikuma vieta, laupīšanas, zādzības, krāpniecības un tā tālāk un tā tālāk. Patreiz šīs te vietas, kas varbūt ir resursu ietilpīgi, veidot nevajag. Ir iespējams virtuāli atbilstošu notikuma vietu arī izveidot, un tātad, nu, studējošie, teiksim, šeit var darboties divos virzienos. Pirmām kārtām viņi var aprakstīt to, ko viņi redz. Tātad kādā veidā, piemēram, līdzis ir izvietots, kur atrodas kaut kādi ieroči, ar kuru palīdzību nogalināts šis cilvēks, kur, piemēram, asinsspēdes un tā tālāk un tā tālāk. Un plus vēl, teiksim, citiem studējušiem jāsagato schēma, kādā veidā, teiksim, nu, tātad tie priekšmeti, kas notika vietā, kā viņi ir izvietoti, jā. Papildus bez šaubām varbūt arī fotografēšana un tā tālāk un tā tālāk. Materiāli tiek veidoti digitālā formātā un no 21.–22. Gada lietvedība procesos mums pāries, teiksim, šo te e-vidi, nu, šie materiāli, teiksim, šādā veidā tiks ievietoti. Nu, papildus nebūs jāapgūst, teiksim, kaut kāds digitālais krimināla process, jā, tad tas ir savienots kriminalistika, krimināla process, krimināla tiesības un tā tālāk un tā tālāk. Dabīgi mēs veidojam šīs te virtuālās vides. Tad, pieņemsim, nu, kas saistās ar seksuālu raksturu uzbrukumiem, kas ir saistīts ar laupīšanām, nu, šeit tad lielākoties programistiem ir darbs, lai pietiekoši tādu atbilstošu te vidi arī izveidotu un būtu studējušam iespējas uz monitoru skatīties, jau arī ar VR brillēm. Tad, zināmā mērā, mēs varam teikt, ka vispār nozares attīstībā arī juridiskā fakultāte ir avangardā. Mēs tā gribētu domāt un gribētu uz tā arī cerēt, bet es domāju, ka arī varbūt citas mācību iestādes, nu ne tikai Latvijā, es domāju, ka pārsvarā, ka mēs paskatāmies, teiksim, tas, kas mums notiek Lietuvā, tas, kas notiek Vācijā, Lielbritānijā, teiksim, iet tieši pa šo te ceļu. Un mēs cenšamies arī tieši šo te ceļu iet, apgūstot, iegūstot, varbūt tas, kas tāds ir tāds interesantāks, saistošāks. Nu, teiksim, par cik tas kriminologs var minēt par to, ka, teiksim, it kā mums noziedzība samazinās, bet nebūt tā nav. Tad kriminalitāte pāriet uz digitālo
savu vidi, aizvien vairāk un vairāk. Un šeit daudzos gadījumos ir grūti identificēt šo te nodarījumu, bet šaubām vēl grūtāk ir noteikt vainīgās personas, kompensēt zaudējumus un tā tālāk. Un dabīgi mēs šeit arī šo te digitalizāciju mācību procesā veicam, lai pilnvērtīgi speciālisti mums noteikti arī iznāktu. Jā, mēs ceram, teiksim, ka mēs esam nosacīti varbūt avangardā, bet mēs esam pateicīgi universitātē, kas mūs atbalsta. Mēs jūtam ciešu saiti ar citām fakultātēm un līdz ar to, teiksim, mums iznāk speciālisti daudzpusīgi, daudzveidīgi. Tātad ar iespējām specializēties, teiksim, tajās somās, kas viņam ir interesants, kas ir saistošs. Un tāpēc, teiksim, bez šaubām, Stradiņu universitāte šajā jomā ir ļoti atsaucīga, pretimnākoša, bez šaubām, ka gaida, tai skaitā juridiskā fakultāte jaunus studējošos. Ja mēs runājam tieši par šo specializāciju, jūs paraugaties uz absolventiem, kas ir nākuši no juridiskās fakultātes, tad kas ir tas profesiju klājums, to nozaru arī klājums, kur mūsu absolventi ir devušies un gājuši? Nu, es gribētu minēt, teiksim, ka mums ir akadēmiskais personāls, kas varbūt sākuši ir no bakalaura studiju programmām. Sekmīgi, teiksim, to programmu ir apguvuši, beiguši maģistratūru, mācījušies doktorantūru vai, teiksim, doktorantūru aizstāvējuši ārpus Latvijas un tagad pasniedz, piedalās mūsu organizētās konferencēs, kas pat nesen notika 23. aprīlī attālināti, bet ļoti plaši pārstāvēta bija. Tātad mums ir pētnieki, kas nodarbojas ar pētniecisko darbu. Mūsu absolventi strādā prokuratūrā, strādā izmeklēšanas iestādēs, strādā tiesā. Tātad ir arī advokātu palīgi un arī, lai kļūt par advokātu, jānokārt atbilstoši ir eksāmens. Strādā, teiksim, tiesību sargājošās iestādēs, nodarbojas ar privātu biznesu. Un kas ir ļoti interesanti, teiksim, varbūt atsevišķi, tātad mazs noslēpums. Ja? Tātad tie studējuši atsevišķos gadījumos, kur varbūt nav bijuši tik tīri sekmīgi mācību procesā. Viņi cenšas uzveidot pašu savu uzņēmumu, piesaistot mūsu studējošos, sniedzot atbilstošas konsultācijas. Un tie sekmīgākie tiek piesaistīti šajā gadījumā arī praksē. Tātad rakstot iesniegumus, izskatot visdažādākus dokumentus, sniedzot konsultācijas un tā tālāk un tā tālāk. Bet šaubām, ka ļoti plašs profils. Var nodarboties personāla departamentos, var nodarboties komunikācijas jomā, var nodarboties, teiksim, ar pētniecisko, varbūt žurnalistiku, nu un tā tālāk un tā tālāk. Principā jurista redzesloks ir ļoti plašs. Un šīs zināšanas, kuras tiek iegūtas, viņas var izmantot visdažādākās jomās, ne tikai jurisprudencē. Un kas ir ļoti interesanti, mums arī ir tā saucamā akadēmiskā maģistratūras studiju programma, kur mācās nejuristi. Un tiek atzīts, teiksim, ka iegūt juridiskās zināšanas, tā skaitā pamatas jurisprudencē ir nepieciešams strādājot jebkurās citās jomās. Tā skaitā mediķi pie mums mācās šajā te programmā un tad iegūst akadēmisko maģistra grādu tiesību zinātnē. Kas ir tas, kas juristam, ja mēs tā plaši paraugamies, bet arī konkrēti jums, kas ir tas, kas šajā jomā jurisprudence sniedz gandarījumu? Redziet, tad, kad es beidzu studijas kā izmeklētājs un atklāju atsevišķos gadījumos noziegumus, jā, ja arī, teiksim, nu, nevienmēr tas izdevās, bet iegūt kaut kādu jaunu informāciju un tā tālāk, tātad šī te jaunā informācija, jaunas zināšanas nes šo te gandarījumu, ka vienmēr, teiksim, tiek apgūst šis te jaunais kaut kas nezināmies un tā tālāk, tas ir viens, kad ir iespējas sniegt palīdzību, tiem, kam šī palīdzība ir nepieciešama, vai tie ir atsevišķi cilvēki, viņus konsultējot, viņus atbalstot, cik tas ir iespējams, jurista zināšanas to kāreiz dot. Atbalstot varbūt tās struktūras, ar kuriem ir komunikācijas saskarsme, nu, visdažādākās iestādes bez šaubām, nevalstiskās organizācijas un tā tālāk, tas ir gandarījums, ka var šeit te palīdzēt. Nu, un nākošais, teiksim, bez šaubām, rast kaut kāds jauns inovatīvas pieejas, jauns kaut kāds risinājums, ja? Nu, tiesību zinātnē tas ir nepieciešams bez šaubām. Tā kā tas variants ir ļoti daudzpusīgs, daudzveidīgs, teiksim, ko dot šīta profesija vai arī konkrētā jomā strādājot konkrēto darbu. Tiem, kas pieslēdzās mums pašlaik, mēs esam Rīgas Stradiņu universitātes atvērtajās durvīs un runājam ar juridiskās fakultātes dekānu profesoru Andreju Vilku tieši par šo te izjūtu, ko nozīmē būt juristam un kas ir tās iespējas, ko sniedz juridiskā fakultāte. Ja es šobrīd skatos uz mums mājās savās čībās, gan skolēns, gan viņa vecāks, gan varbūt arī kāds, kurš vēlas mainīt savu karjeras trajektoriju un iestāties šeit pie mums pamatstudijās, tad kas ir tas ceļš, nu, ko man tagad darīt? Es noskatos, ko man tālāk darīt? Pirmais, ko es ieteiktu, jebkurā gadījumā mācīties. Jo jaunas zināšanas, tas ir kapitāls, kur nekādā veidā iznīcināt nav iespējams.
Nu, finanses, teiksim, mums dažādā veidā var, tā teikt, savu vērtību zaudēt, īpašums vērtība arī tieši tāpat, bet zināšanas tas ir tas pamatas kapitāls, kas vienmēr kaut ko bagātina, kaut ko vairo. Es tātad varbūt domātu par to, ka būtu vēlams iepazīties ar tām studiju programmām, kuras mums ir, kādi ir studiju kursi, kādi ir docētāji šajos studiju kursos, kādā veidā studējošie atsaucās par šīm studiju programmām, par docētājiem, par perspektīvēm un tā tālāk. Nu, un visādā gadījumā šī te informācija, kur jūs iegūsiet visdažādākā veidā, būs par pietiekošu objektīvu pamatu, lai jūs veiktu pamatotu izvēli. Un es domāju, ja izvēlēsieties mācīties Rīgas Straņu universitātē, principā jebkurā fakultātē, nu, arī te skaitā juridiskā fakultātē, jūs nebūsiet zaudēti, jūs vienmēr būsiet tikai ieguvēji. Paskatoties uz studējošo profilu, esošo studējošo profilu, kāds ir tas... Nu, ka jūs varat teikt, šis ir dominējošais segments, vai nav tāds dominējošais, jo ļoti dažādi cilvēki to Jā, teiksim, mums jāsaka, ka nav tas dominējošais segments, ka mums atnāk, teiksim, lielākā daļa varbūt no skolas sola, kas beiguši ģimnāzijas, vidusskolas un tā tālāk. Nē, nebūt, nē. Tad mums ir pilna laika studijas, tad tur lielākoties varbūt patiešām mācās jaunieši, bet mums arī nepilns laiks ir, un tad mums šajā gadījumā varbūt ir jau cita gada gājuma cilvēki, kas kaut kur strādā, kas ir nodarbināti, bet kas apzinās, ka viņam nepieciešama šī juridiskā izglītība, ka viņam nepieciešama atbilstoša varbūt kvalifikācija, attiecīgs grāds un tā tālāk. Mums strādā cilvēki, mācās tie, kas strādā, teiksim, praksē bez šaubām, un tā kā mēs nevaram, teiksim, kaut kādu profilu izveidot, jā. Mūsu studējošais ir ļoti daudzpusīgs, daudzveidīgs, teiksim, pēc demografiskiem parametriem, varbūt pēc profesionālām ievirzēm un tā tālāk un tā tālāk. Un cik noprotu, tad tiek nodrošināts arī prakses laiks studiju laikā, jā? Jā, redziet, mums tagad notika tāda lieta, ka profesionālās bakalaura studiju programmas vairāk nav. Par lielu nožēlu, jā, jo šajā gadījumā beidzot profesionālās bakalaura studiju programmu tika iegūta kvalifikācija jurists konsults. Nu, nav viņas vairāk, jā. Palika mums akadēmiskais bakalaura studiju programmas principā, nosacījumi apgūstot akadēmisko bakalaura studiju programmu nenosaka jābūt praksē. Jā, bet ja cilvēks beidz šo te akadēmisko bakalaura studiju programmu un nav praktisko iemeņa, nav praktiskā zināšanas, un nezinu, teiksim, kā strādā tiesa iestādes, kā strādā prokuratūra, kā strādā, teiksim, policija, kāda, teiksim, dokumenta aprite, kā šīs iestādes izskatās un tā tālāk un tam līdzīgi, no prakse nepieciešama. Un mēs esam iekļaujuši tādot arī praksi 6 nedēļas akadēmiskajā bakalaura studiju programmā un dabīgi, teiksim, cilvēki, nu, aizver praksē, varbūt tiesa iestādēm vai vēl kaut kur citur, nu, redzēs, teiksim, kā šī struktūra strādā un vai, teiksim, šis te darbs tiesa iestādēs būs pievilcīgs, atbilstošs un tā tālāk, ja nepieciešams kaut kur citur. Tā kā prakses mums ir un tā praktiskā ievirze, varbūt dodot zināmas prasmes, iemaņas, kompetenci, tās viņas ir noderīgas. Noslēdzot mūsu sarunu un pievēršoties intriģējošam turpinājumam, mums ir tāda jauna tradīcija mūsu atvērto durvju studijā, ka ir vēlējums skolēniem un topošajiem studējošiem, ko jūs varētu novēlēt tiem, kas šobrīd mūs skatās un kas skatās cerīgi virzienā uz jomu jurisprudence. Es saprotu, ka lielākā daļa, droši vien, kas skatās, tie mācās. Es pieļauju, ka zināma daļa varbūt vecākajās klasēs, tad 12. Tātad noteikti, kad ir jābūt pietiekoši augsta atbildības sajūtai mācoties un sekmīgi nokārto šos te valsts pārbaudījumus, kādā viedā lai viņi nebūtu. Tātad tas ir, zinām, priekšnosacījums. Lai noteikti šiem jaunajiem cilvēkiem, varbūt arī netik jauniem, būtu pietiekoši daudz enerģijas, veselības, atbildības sajūta, lai, teiksim, šos pārbaudījumus patiešām nokārtot, lai būtu veselība, lai būtu nepieciešama šī uzņēmība kā tāda. Gribētu vēlēt varbūt arī tuvāko noteikti atbalstu, jo mācībās pie mums tuvāko atbalsts vecāku, vecāku brāļu, māsu, nu, viņš ir nepieciešams bez šaubām, lai tas būtu un ar drošu skatu nāciet pie mums. Ar drošu skatu nāciet pie mums. Paldies, profesori, par jūsu laiku šeit. Un es arī ar drošu skatu devos pastaigā pa universitātes gaitiņiem. Mums pašlaik šeit ir tāds patukšs, kā jau visur studiju procesi notiek. Taču es iegāju kriminālistikas laboratorijā un nu, redzēsim, kā man tur gāja un kas tur īsti notika. Šobrīd esmu juridiskās fakultātes kriminālistikas laboratorijā, un šeit katrai lietai ir nozīme.
mums uz konkrētā objekta ir atstāts iespējamās papilāra līnija rakstu pēdas. Vispirms skatāmies viņu slīp krīstošā gaismā. Pielietosim pēdu apstrādājumu mēs marabū putnu spalvu otru pulverizatoru. Ja. Mums šīs pēdas vajag pārkopēt uz dakloskopiskās plēves. Liekam šīs, šo plēvīti uz objekta. Tā mēs esam ieguvuši papilāra līnija rakstu pēdas, kuras tika atstātas uz konkrētā objekta. Tad, kad mums ir izņemta notikuma vietā pēda no objekta un ir arī no aizdomās turamās personas ir izņemts pirksts nospiedums, tātad mēs tad varam uztaisām palielinājumu, lai mums būtu ērtāk veikt šo sevišķo pazīmi atzīmēšanu, lai mēs varētu veikt personas identifikāciju. 1, 2, 3, te mums ir papilāra līnija saplūdums. 1, 2, 3, šeit mums ir papilāra līnija saplūdums. Pēc tam nākošajā līnijā, nedaudz uz augšu, mums ir vēl viens papilāra līnija saplūdums. Šeit mums viena līnija uz augšu, šeit ir papilāra līnija saplūdums. Šādi mums vajag ir nepieciešams sazīmēt 12 sevišķās pazīmes, lai mēs varētu atzīt pēdu par derīgu personas identifikācijai un lai varētu veikt personas identifikāciju. Tas ir viens no dakloskopijas uzdevumiem – identificēt personu. Un mēs šo stāstu turpinam šeit studijā. Man liels prieks pieteikt studijā Ailitu Zīli, Rīgas Stradiņu universitātes juridiskās fakultātes docētāju un kriminālistikas speciālisti. Labs vakars! Labvakar! Ejot noziegumam pa pēdām, kāds tad bija atrisinājums salīdzinot šīs pirksts nospiedumu pēdas? Nu redz, Mārtiņ, mēs tev tomēr pieķērām, ja? Jo tu biji atstājis neuzmanības pēc, biji atstājis pēdas, ja, teiksim, uz glāzes, nu, un mēs, teiksim, pielietojot fizikālo pēdu apstrādes metodu, pielietojot dakloskopisko pulveri, izņēmām tavus pēdas, pēc tam ieguvām no tevis ieguvām salīdzinošo materiālu un veicām salīdzināšanu. Nu, tā ir tik aizraujoša, tā ir aizraujoša dzīve, būsim godīgi. Mēs, es nezinu, kā to nosaukt, laji, mirstīgie, nezinu kā, mēs skatāmies CSI, mēs skatāmies Netflix, kur viss tiek izmeklēts, un te šīta kriminālistika un zinātne iet roku rokā. Nu, ja mēs runājam par tādu salīdzinājumu CSI un reālā dzīve, kur ir tās paralēles, kas pārklājās, un kur ir tas, kas, nu, varbūt ir pilnīgi izdomāts, un kā pašam, kā ekspertam ir skatīties šo seriālus? Nu, es pateikšu tā, tas ir laikam tā pati situācija, kas jebkurā profesijā, ja? Jo, teiksim, ārsts skatās filmu par ārstu, kādu seriālu par ārstiem, ja? Protams, viņi vērtē jau kā profesionāri, ja? Tas pats ir kriminālistikā, ja? Ja tu esi strādājis pie ekspertu, ja? Tad tu šo seriālu skaties jau kā eksperts, ja? Un tad jau tu redzi visu tās nianses, kas ir palaistas garām, kas ir, teiksim, nu, pieļautas kaut kādas sīkas kļūdas vai nepilnības, ja, varbūt kļūdas būtu skaļi teiks, bet nepilnības, ja, kur nav bijuši kriminālistikas konsultanti, ja, teiksim, nu, un tā. Ja mēs runājam par CSI un dzīvi, nu, es pateikšu tā, ka, nu, godīgi sakot, nu, Latvijā ir ļoti augsts kvalificēti eksperti, ja, visās jomās, ja, teiksim, un te man jāpiemin tās ekspertīžu iestādes, ar kurām mums ir ļoti cieša sadarbība. Ja, tas ir Valsts tiesa ekspertīžu birojs, ja, tā ir Valsts policijas kriminālistikas pārvalde un Valsts tiesa medicīnas ekspertīžu centrs. Ja. Un te ir jāpiebilst arī tās, ka mēs uz šīm iestādēm tiek vesti studenti arī tādā kā, nu, varbūt ekskursija, kā to pareizāk nosaukt. Ja. Tāpat tās arī ir veikti arī pētījumi, ja, piemēram, Valsts tiesa medicīnas ekspertīžu centru un Valsts policijas kriminālistikas pārvalde kopā tika veikts eksperiments, ja, par papilāru līniju rakstu pēdu izņemšanu un apstrādi uz mirušu cilvēku kādas. Ja. Tā kā, nu, pētījumi mums arī notiek šajā jomā. Nu, cenšamies. Ko no tā pirksta nospieduma var vēl uzzināt? Jo es tagad tikko kā sapratu klausoties, ka ne jau tikai tik identificēts, ka es to glāzīti pacēlu un noliku atpakaļ, bet droši vien var uzzināt par cilvēku arī vēl ko vairāk no šīs informācijas. Kā tur ir?
Nu, tā varbūt, teiksim, varbūt ir mazliet tāda mistika, teiksim, ja jūs saprotiet, kas ir pa lieta, ja? Viena lieta ir parādīt filmā, uzrakstīt scenāriju, ja, un nofilmēt un parādīt pašai auditorijai. Otra lieta ir, ja, kā tas notiek dzīvē, ja, jo dzīvē mums ir, ja ievērojot, teiksim, likuma normas, mums ir jāpierāda šī lieta, ja, teiksim, jāpierāda, ja. Tātad te mums ir viss balstīts tikai uz zinātni, ja. Nu, te ir moments, teiksim, tāds, ja kāds iedomājās, ka, teiksim, ar nelielu pavzīmu daudzumu mēs nevaram identificēt personu, tad tas nebūtu pareizi domāts, jo mums ir arī DNS laboratorija, ja, kur atkal no šīs taukusviedra vīles, ar kur šī pirksts pētiek atstāt, ja, mēs varam izvilkt DNS un identificēt personu tādā veidā. Tā kā tagad nu, ir diezgan uzmanīgi. Ja. Man ir tāds futuristisks jautājums, kur mēs pirms mēs pievēršamies jau tādās studiju darba praksē, tikko ierāds man prātā, ņemot vairāk, ka zināt, tā attīstās izmeklēšanā un virzās uz priekšu, pienāks tāds laiks, kad nebūs iespējams veikt noziegumu, jo uzreiz būs skaidrs, ka viņi tāpat atklās? Nu, teiksim tā, nu, ja es teikšu, kad būs, tad varbūt es melošu, ja, jo, teiksim, te ir, tā kā es studentiem saku, ja, noziedzniekam ir uzdevums neatstāt pēdas, ja? Tad, lai viņi nenoķer. Policijai ir tieši pretējs uzdevums, viņu noķert un pierādīt viņu vainšai šī noziedzīgā nodarījuma izdarīšanā. Ja? Un tas būs vienmēr, ja? Un līdz ar to teiksim, viena tās pēdas mēģinās neatstāt, un otra atkal mēģinās šīs pēdas atrast. Ja? Nu, principā jau ir tā, ka nav iespējams izdarīt noziedzīgu nodarījumu, neatstājot pēdas. Ja? Cits jautājums ir tas, vai konkrētajā laikā, kad šis noziedzīgais nodarījums tiek izdarīts, ja? Vai mums ir tādas tehniskās iespējas un zināšanas un prasmes, lai mēs varētu šīs pēdas atstāt. Savā laikā, ja, runāju tikai par to pašu DNS, ja? Savā laikā ja, DNS mums nebija, ja? Līdz ar to bija ierobežotas šīs iespējas. Ja? Tagad mums ir DNS, ja mums šī pirksta pēda nav derīga no dakloskopijas viedokļa personas identifikācijā, mēs varam pielietot DNS metodu un identificēt šo personu. Tā kā viss iet uz priekšu un attīstās. Tā sacensība zināmā mērā ir mūžīga starp to, kurš bēg, starp to, kurš ķer, vai ne? Jā. Kāda vieta tiesību studiju procesā ir kriminālistikai? Un, teiksim, mēs dzirdējām, kā profesors Vilkakungs stāstīja par jurisprudences kopumā, par fakultātes specializācijām, kur šajā kopainā ir kriminālistika? Nu, ja mēs runājam, teiksim, par tiesību zinātni, tad kriminālistika, teiksim, ir ļoti nopietna loma, ja, jo noziedzīgu nodarījumu atklāšanā mēs nevaram iztikt bez kriminālistikas, ne bez kriminālistikas tehnikas, ja, ne bez kriminālistikas taktikas un ne bez kriminālistikas metodikas, ja, jo taktika mums taktikā mēs mācāmies, kādu veidu pēdas tiek atstāts, kā viņas tiek izņemts, taktikā mēs atkal mācāmies, kādas taktiskās metodas ir jāpielido notikuma vietas apskatē, tāpat arī, teiksim, kratīšanās, izņemšanās, ja, personas aizturēšanā, ja, tas vakārt atkal metodikā mēs mācāmies katru konkrētu noziedzīgu nodarījumu izmeklēšanas procesu. Ja? Mums ir tāds jautājums arī par šo te, nu, lielo gandarījumu sajūtu un mazajiem ikdienas gandarījumiem tajā jomā, kurā mēs darbojamies. Bet es domāju, tad kriminālistikas ekspertam, kas ir tas, kas rada tādu, nu, tādu foršu prieku izjūtu un var paskatīties atpakaļ un teikt, jā, tā diena bija izdevusies, tas mēnesis bija izdevies, tas gads bija izdevies. Nu, tieši tiksim nodalīts tādas divas tādas daļas. Ja? Viena lieta ir, ka tu strādā notikuma vietas apskatē, un otra lieta ir, ka tu veic ekspertīzi. Mm-hmm. Ja? Un tev jāidentificē personu. Ja? Un tad, kad attiecībā par notikumu vietu, tad ir tā, ka tad, kad tu esi nostrādājis kādas 8 vai 12 stundas, nu, es runāju par nopietniem noziedzīgiem nodarījumiem. Ja? Tad tu esi kārtīgi nostrādājis un izņēmis visas iespējamās pēdas un noziņojis priekšniecībai par rezultātu, ja? Te ir tāds gandarījums, tāds atviegums, ka tu esi izdarījis visu, ko tu varēji, kas bija tavos spēkos. Nu, un kā ekspertam, es pateikšu godīgi, man, ja saka, ka nav azartiskāk cilvēku par autovadītāju, tad es teiktu, nu, nav azartiskāk cilvēku par ekspertu, jo šo pazīmi meklēšanu, ja, var iedzīt tādā azartā, ja, ka tu meklē, ja. Nu, tas ir varbūt kā kuram cilvēkam. Man laikam dzīvē ir palaimējies, jo es gribēju kļūt par sevišķi svarīgu lietu izmeklētāju, bet studējot jurisprudenci, es kaut kā man tā kriminālistika vairāk iepatikās, nu, un tad es
pievērsos kriminālistikai. Kādam temperamentam, īpašībām ir jābūt jaunam cilvēkam, lai viņš ietu šajā nozarē un nirtu tajā iekšā ar aizrautību? Jūs domājat tieši par kriminālistiku? Ja... Es domāju, mēs varam sadalīt gan kriminālistiku, gan jurisprudenci varbūt kopumā. Nu, es pateikšu tā. Man ir bijuši kolēģi, kuri ir ļoti temperamentīgi, man ir bijuši kolēģi, kuri ir tādi mierīgāki pēc rakstura, nosvērtāki. Ja? Es domāju, šeit nav būtiski, kāds tu esi pēc temperamenta, ja? Bet šeit ir būtiski tas, lai tev tas darbs patiktu, lai tu uz darbu nākt ar prieku, jo katrs izpētes objekts, katra notikuma vietas apskati. Ja? Tas ir kaut kas īpašs. Ja? Tas ir principā, ja mēs runājam par ekspertu darbu, tad ekspertu darbs tas ir pētījums. Ja? Un ir jau tā, piemēram, ja mēs skatāmies piemēram zādzības no dzīvokļiem, ja? Viņas lielākoties tomēr ir sērija veidi, ja? Nu, it kā varētu teikt, nu, viens rokraksts, ja? Bet tomēr, ja tā arī ir sērija, jebkurā gadījumā katrā notikuma vietā būs kaut kāda niansīte. Ja? Kā ir ar to, nu, teiksim, aizējam mājās pēc darba? Ieslēdzam televizoru un turiet, nu, viena puse ir tā, ko es saucu Hollywooda, ja, izklaides žandars. Un tad jau ir arī kaut kādas lielās lietas pasaulē, kas notiek, kaut kur ir noticis noziegums, kaut kāda glēzes nu ir aiznesuši, ja, kādā muzejā. Ir tas prāts arī uzreiz piefokusējās klāt un domā, kā es to meklētu, kā es ievāktu pēdas, kas tur īsti noticis, vai ir vilkme uz šo te detektīvu žanru arī ārpus darba laika? Ja, ir. Īsumā atbildot ir, ja. Jo es, piemēram, nestādos priekšā, kā tu var izmeklēt noziedzīgas nodarījumus, ja tev nepatīk detektīvi. Ja. Nu, tas, nu, man liekas, ka tas ir ļoti grūti savādāk izpildāms uzdevums. Ja. Jo te jau ir tā lieta, kad savā laikā, kad es sāku strādāt, ja, tad vecie eksperti teica, ka tev ir jādomā kā noziedzniekam, ja, lai tu iet viņam pa pēdām. Ja. Nu, te ir tas būtiskākais. Ja? Nu, filma ir viena lieta, bet nu, dzīvē ir maz bišķiņ sarežģītāk. Ja? Jo filmā teiksim, parāda teiksim, to objektu, kur ir tās pēdas, un pēc tam pasaka, ka tu atstāji tu, ja? Tad dzīvē redzējāt. Ja? Tas ir mazliet sarežģītāks process. Ja? Teiksim. Nu, protams, pa vidu teiksim, tās pēdas tiek iesaiņotas, un tad procesa virzītājs nosaka lēmumu par ekspertīzes noteikšanu. Ja? Tas process ir vēl garāks, ja? Teiksim, nekā mēs šeit attainojām. Ja? Paraugoties uz saviem absolventiem, kas ir devušies tālāk lielajā dzīvē, kas ir tās nu, varbūt virzieni, kur cilvēki ir atraduši sevi, varbūt ja arī nav aizgājuši pēc tam konkrēti uz kaut kādu nu, tieši jurisprudencē piesaistīt lauku kā prokurors vai kas tam līdzīgs, kopumā par jurisprudenci runājot? Nu, saprotiet, viena lieta ir, ka tu, teiksim, studē, un teiksim, viena lieta ir, ka tu atnāc studēt, ar kādu domu tu nāc studēt, ja, par ko tu strādās. Otra lieta ir tā, ka tu studē, tev domas mainās, ja, jo ejot praksē, ja, studenti iepazīstās ar daudz un dažādām nozarēm, ja, un tad kad, nu, ja saņēmis diploms, nu, tad, jā, tad tev ir jāiet lielajā dzīvē un jāsāk kaut kas pašam darīt un kaut ko nu, pierādīt to, ka tu vari to izdarīt. Ja? Un, teiksim, jurista diploms jau ir ļoti plaša, jurista diploma jau ļoti plašs spektrs ir. Ja? Tāpat tās arī var, teiksim, iet mēģināt stāties kādā ekspertīžu iestādē, teiksim, nu, un tālāk jau mācīties par ekspertu. Ja? Nu, diemžēl mums patreiz nav neviena augstola, ja, kur sagatavot šo specializāciju, bet mēs pie tā ļoti nopietni piestrādājām. Ja? Nu, tā kā ceram, ka mums izdosies. Ja paskatās uz tādu nākotnes trajektoriju, es iestāšos šeit, mācīšos pie jums, kriminālistikas ekspertīze, un kā man tā dzīve tālāk, ka nu, tādā ideālā karjeras kāpienā attīstās, kur ir tie, varbūt, limiti vai kur ir tās papildus iespējas? Es saprotu, ka milzīgs filosofisks dabas jautājums, un vēlams viņi zina, uz tādu pat atbildēt, bet nu, tā globāli paskatoties. Nu, te es pateikšu godīgi, ja mēs runājam, teiksim, par karjeras attīstību, un tā, tad man ir jāsaka, ka ļoti viena lieta ir, kad tev ir kāds tev ir diploms, jā, teiksim, protams, kāds tev ir sekmes un kāds tev ir diploms. Ja? Otra lieta ir arī veiksmē, tomēr. Ja? Jo, ja tu trāpi pareizā laikā un pareizā vietā, ja? Un vēl tas tev patīk, tas darbs, ko tu dari, nu, man liekas, ka tā jau ir augstākā pilotāža, un cilvēks var sev saukt pa laimīgi. Ja?
Jo nu, ir arī tāds uzskats, kad cilvēks saka, ka nu, juristi labi nopelna, juristi tur, tur tā, bet ja tas darbs neiet pie dvēseles, jā, tad nu, tev var maksāt, cik grib, jā, un tev nu, nesaistīs sevišķi tas viss. Jā. Nu, nezinu, man jau liekas, ka juristiem ļoti plašas iespējas ir, teiksim, atrast, teiksim, tādī plašajā spektrā tieši tas, kas man vairāk, teiksim, kā cilvēkam, teiksim, patiktos. Un ir, piemēram, cilvēki, es zinu, kas saka, ka viņi nekad nevarētu strādāt padukātu, jā. Tāpēc, ka, nu, tev ir jāaizstāv dažādas personas un jāpārstāv, jā. Ka, nu, sadzīvot ar to, kas tev ir jāaizstāv, ir grūti, jā. Nu, tas katram ir atkarīgs. Savs. Katram jā. Savs, jā. Iespējas ir. Ja paskatās uz studentu, studējošo tādu attīstību, kad viņi studē, kurā brīdī varbūt ir bijis tāds pārsteiguma mirklis, kad studējošam jūs ieraugat, ka oh, viņam iedegās acis, tagad viņš ir aizrauts. Es domāju arī droši vien, kad iet praktiski kriminālistikas laboratorijā iekšā, par ko cilvēki visvairāk ir pārsteigti, jo nāk jau studēt ar saviem priekšmetiem par to, kā ir, ka tas nozieguma vieta un tā. Kas ir tie mirkļi, kas sašūpo cilvēku esošos priekšstats par lietām tieši studējošos? Nu, tad, kad mums sākās kaut kas praktisks. Uh-huh. Jā, jo, ja juristi vairāk strādā, teiksim, ar normatīvu aktu bāzi un tā, jā, tad nu, kriminālistika ir viens no tiem retiem studiju kursiem, jā, kur viņi var praktiski pamēģināt un padarīt kaut ko paši. Ja. Ļoti daudziem patīk paskatīties, kā materiāli strādā, ja, un kādas pēdas var atstāt. Ja. Paši paanalizē šīs pēdas, paši atstāja šīs pēdas. Ja. Tad arī studenti risina fotokāzus. Ja. Tad ir nofotografēta notikuma vieta. Tad viņiem ir jāizvirz iespējamās versijas, ja, kāda varētu būt motīvi, ja. Tad kādu veidu pēdas viņi izņems un kāds ir šo pēdu izņemšanas mērķis. Ja. Nu, kādu veidu ekspertīzes viņi noteiks un arī ko viņi, kādas jautājumas viņi ekspertiem uzdos un ko viņi ar to grib tālāk noskaidrot, lai pierādītu tālāk aizdomās turmās personas vainu. Vienvārds sakot, aizraujoša, detaļām bagāta un izmeklējoša dzīves, nu jā, dzīves aina un dzīves virziens un karjeras virziens. Jā. Paldies milzīgs par šo te sarunu. Ailita Zīle, Rīgas Stradiņa Universitātes juridiskās fakultātes docētāja un kriminālistikas speciāliste. Un ja jūs mūs šobrīd skatāties Rīgas Stradiņa Universitātes mājas lapā, tad šīs ir RSU atvērtās durvis, bet durvis nav atvērtas fiziski, bet virtuāli gan. Un šobrīd mēs tiekamies ar juridiskās fakultātes pārstāvjiem, un Ailita Zīle bija kriminālistikas eksperte, kas stāstīja par to, kā tad pirkstu galos ir sajust šo te izmeklējošo ekspertīzes darbu un ārkārtīgi aizraujošu moments, ja jums interesē šis virziens, pavisam droši, Rīgas Stradiņa Universitāte ir īstā vieta. Un saglabājot labas tradīcijas, mēs, protams, turpinām ar studējošo viedokli par notikumiem un par viņu perspektīvu juridiskajā fakultātē. Un tāpēc man milzīgs prieks sveikt šajā, nu jau vēlajā pēcpusdienā vakarā, es pat īsti nezinu, Anu Elizabeti Nadziņu, pirmā studiju gada studējošo. Labs vakars, Anna! Labs vakars, Mārtiņ. Kā ir, nu tad loģisks jautājums, tāds interesantākās vietas, interesantākie notikumi varbūt, kas ir bijuši pirmajā studiju gadā un kāda ir tā garša studēt šeit? Labs jautājums. Man bija liels pārsteigums, cik radoši Rīgas Stradiņa Universitāte pieiet, lai parādītu mums, cik dažāda un mūsdienīga varbūt šī studiju vide, veids, kā notiek lekcijas un nodarbības. Mums ir nodarbības, kur notiek lekcijas, ir visdažādākās. Tās var būt tiesas, prokuratūras, tālākos kursos arī tiesu medicīna tiek pasniegta morgā vai psihiatrijas slimnīcā tiesu psihiatrija. Nodarbības var notikt arī ārā RSU pagalmā. Un iespaida patiešām lieliski. Būšu godīga, galīgi ne tas, ko es biju gaidījusi, bet esmu patīkami pārsteigta. O, tas ir tāds interesants aspekts nu, par tām pieredžu maiņām, vai ne, kad ir kaut kas skats interesantāks. Nu, varbūt, lai atklātu to interesantu un praktiskākā nozīmē, kāds neierastākais varbūt mājas darbs, kas ir bijis šajās te studijās, kas ir bijis jādara, kas ir bijis uzdots. Visi mājas darbi varētu būt neierasti, bet labā nozīmē. Viens no interesantākajiem, kas bija sastādīt testu kādam no kursa biedriem,
Un, kad nācu šeit studēt, es domāju, ka es būšu tā, kas atbildēs uz jautājumiem, mums būs visi tie kviziņi. Un, jā, nu, tā kā mūsu intervēs vairāk uzdos, cik daudz mēs zinām, ko esam apgūši, jākaļ no galvas likuma, bet tas galīgi tā nav. Un viens no uzdevumiem bija tātad sastādīt šo testu, un pavisam noderīgi, tas bija ārkārtīgi noderīgi tādā ziņā, ka katram juristam ir jāprot uzdot precīzi jautājumi arī otram, un katrs mājasdarbs ir noderīgs, viņi ir, katrs pasniedzējs pieiet radoši un ļoti dažādi. Te tas jautājums ir unikāli, Anne, jums pieredze tādā ziņā, ka jūs vēl atceraties droši vien to mirkli pirms sākāt šeit studēt un šo laiku. Tad kas nomotivē to izvēli nākt uz RSU juridisko fakultāti, ne uz kādām citām universitātēm? Es šeit jutos mājīgāk. Es jutos, ka esmu īstajā vietā nonākusi. Man šeit ārkārtīgi patika. Mēs esam ārkārtīgi draudzīgi. Kāds refektants tiek uzņemts draudzīgi. Viss pašā studiju kursa sākumā top skaidrs. Visi pasniedzēji ir gatavi iepazīties, uzzināt par mums ko vairāk. Viņi pastāst arī notikumus no dzīves, protams, saistībā ar to, kas mums ir arī jāapgūst. Šeit studējošie ir no ļoti daudz dažādām pasaules valstīm. Un ikdienā es dzirdu ļoti daudz valodas, un pirmā kursa laikā es esmu iemācījusies pat dažādas frāzes ķīniešu valodā un protu nodziedāt vienu dziesmu itāļu valodā. Tas tiešām ir fascinējoši cik un interesanti vienkārši šeit pa gaitiņiem, un studējošie tevi sveicina, varbūt pat ja neesat pazīstami, un kad iepazīties ir ārkārtīgi vienkārši. Tad, protams, ir arī tas aspekts, ka citās juridiskajās fakultātēs nebūs iespēja apgūt šīs medicīnas tiesības vai tiesu psihiatriju. Un pat, ja tu nevēlies saistīt savu dzīvi ar šiem priekšmetiem, tad pavisam noteikti pieņemsim situāciju, kad no ārsta puses varētu būt nelikumīga rīcība, tad tieši RSU absolvents būs tas, pie kā griezīsies klients. Mēs esam ļoti pieprasīti darba tirgu. Un izglītība tiešām ir kvalitatīvas, domāju. Ja mēs palūkojamies uz šobrīd, mēs tiekamies ļoti saudabīgā formātā. Jā, patīk tās čības. Paldies. Jā, mēs tiekamies čībās, tā mēs varētu teikt. Bet studiju process turpinās. Kā tas turpinās šobrīd? Jo skolēniem ir savs priekšstats par to, kā turpinās studiju process. Tur ļoti dažādas prakses, ko skolas lieto. Kā notiek šeit studijas attālināti? Ja godīgi, liela atšķirība es pat nejūtu. Pasniedzējus es satieku video lekcijās, es ar viņiem komunicēju. Informācija tiek nodota ļoti raiti. Un tāpat tās arī viela, kas jāapgūst. Mums ir mūsdienīga e-studija vide, kas nav noslēpums. Un visi šie materiāli, viņi ir pieejami e-studijās. Es viņus lasu, es pildu mājasdarbus, apgūstu, kārtoju eksāmenus. Pagājušajā dēļ nokārtoju trīs ļoti veiksmīgi. Un ar labām atzīmēm un nebija problēmas, kad justu, ka ir grūtāk apgūt šo vielu, kas ir jāapgūst. Tu arī minēji šos te trīs eksāmenus pagājušā nedēļā, un arī Vilkakungs minēja šo te moduļu sistēmu. Varbūt var ieskicēt, ko tas nozīmē mācīties moduļu sistēmā? Tas nozīmē, ka šī ir tāda būtiskākā atšķirība, pie kā ir jāpierod vidusskolniekam atnākot uz universitāti, ka nebūs tā, ka mums būs, pieņemsim, matemātika vai sports visu gadu, noteiktās nedēļas dienās, noteiktā laikā, bet tātad mēs atnākam uz universitāti un pirmo mēnesi mēs apgūstam, pieņemsim, lietvedību, mēs nokārtojam eksāmenu, paralēli, protams, būs vēl viens vai divi kursi, un tad nokārtojam eksāmenus, ejam tālāk būs administratīvās tiesības, krimināla procesa, atkal nokārtojam eksāmenu, ejam tālāk. Vienā cakot, ir tāda sajūta, ka nevienā brīdī droši vien nevar ierūsēt, jo ir jābūt tonusā. Noteikti, ka nē. Bet nav arī sesija, vai ne, beigās? Tas varētu, tā lielā, tā klasiskās izpratnes sesija. Jā, tā varētu būt arī no medicīnas puses. Jā. Nu, ļoti, ļoti labi tas tonus un ritma izjūta. Bet jautājums. Nu, vai ir jābūt kaut kādām īpašām spējām? Ir jābūt varbūt kaut kādiem īpašiem talantiem, lai šeit studētu? Un minēju, ka ļoti dažādi kolēģi varbūt var ieskicēt, cik dažādi jūs esat kā kolēģi, un vai jūs visi esat ar superspējām? Tad dīvains jautājums, jo tagad atbildēt, ne, kāds nav, tad viņš apvainosies. Bet kādām ir jābūt spējām un jaudām, lai šeit studētu?
pavisam noteikti spēja loģiski domāt nestandarta situācijās. Un, protams, ja visas šīs spējas mums jau būtu pamatskolā, nu, es domāju, universitāte un augstākā izglītība mums nebūtu nepieciešama, bet, protams, ka šādas spējas ir iespējams gan apgūt, gan arī jau, nu, kā teikt, ir tāda stereotipa, ka cilvēki jau piedzimst ar šīm superspējām, bet noteikti, ka Rīgas Stradiņa universitāte parūpēsies, lai šīs superspējas mums piemistu. Mums tā tad ir dažādi uzdevumi, kāzus risinām un mācamies domāt, tā tad risināt jautājumus nestandarta situācijās un tas viss tiks apgūts un nevajag uztraukties, kad nu, nesanāks vai neizdosies. Pavisam noteikti izdosies, ir galvenais ir gribēšana un gribas spēks, tas ir pats svarīgākais katram studējošam, lai arī kur mēs dotos, lai ko izvēlētos studēt, lai kādā jomā izvēlētos darboties, pavisam noteikti gribas spēks būs pati svarīgākā īpašība un tas, kam ir jāpiemīt nākot studēt. Tev ir unikāla pieredze tajā, kā jūs teicu, tādā tuvajā atmiņā par to, kā ir ienākt studiju procesā un sākt studēt. Jautājums tādā ziņā par ārpus studiju dzīvi, par vidi universitātē, par ikdienišķām lietām, kas nav saistītas tieši ar mācībām. Kā tās tiek organizētas? Ļoti gaidīju šo jautājumu. Labprāt tev pastāstīšu. Tātad es ierados šeit studēt. Neesmu no Rīgas. Es biju ārkārtīgi uztraukusies savā pirmajā dienā. Un, man katram ir stereotips, kā izskatīsies augstskola. Un, patiešām tas nebija tas, ko es gaidīju, un kā jau teicu, es biju patīkami pārsteigta, tas viss ir labā nozīmē. Viss bija pilnīgi savādāk, bet tajā pašā laikā viss bija superīgi. Es iepazinos ar saviem kursabiedriem, sadraudzējāmies visi, un tā es sāku saprast, ka es vēlos arī palīdzēt, citiem saprast. Man ir iespējas arī tātad radušās arī ar docētājiem tuvāks kontakts. Tad es atceros sevi vidusskolā, es domāju pavisam savādāk, kā šis izskatīsies un sapratu, ka es vēlos pastāstīt vidusskolniekiem, kā īstenībā ir, cik te ir forši. Un es pieteicos arī RSU vēstnešiem, tā es sāku arī pasniegt, stāstīt vidusskolniekiem, kā šeit izskatās, novadīt kādu ekskursiju, parādīt, cik pie mums ir forši. Un tās aktivitātes kļuva arvien vairāk un vairāk. Un, pavisam noteikti arī ir iespējams piedalīties savādāk veidu aktivitātēs, piemēram, dejot tautasdejās, korī. Tas ir iespējams arī juristiem. Tas, kad mēs mācāmies kaut ko tik nopietni, nenozīmē, ka mums ir jābūt arī sirdīs nopietniem, mums ir jābūt arī hobijiem un vaļaspriekiem, un arī Rīgas Stradiņa universitātē ir iespējams šos hobijus attīstīt un ar tiem nodarboties. Mēs esam ieviesuši tādu jauku tradīciju, dot novēlējumu tiem, kas mūs skatās un kas ir ieinteresēti studēt. Tad kāds būtu pirmā kursa studentas novēlējums topošajiem studējošajiem? Nebaidies. Nebaidies, tas nav tā vērts baidīties un nākt rīcošām rokām. Es atceros sevi. Tu patiešām ir forši, mēs patiešām esam draudzīgi. Es domāju, ka tiešām ik viens tiks uzņemts un jutīsies šeit kā mājās. Un skatoties uz tevi, istabas čībās, mēs esam patiešām viesmīlīgi, mēs esam viesistabās šeit. Te patiešām tā arī ir, pie mums ir mājīgi un ir vērts nākt šeit mācīties. Ir vērts nāktu šeit mācīties. Milzīgs paldies Annai Elizabetei Nadziņai. Paldies liels. Un mēs noteikti tiksimies vēl arī citos RSU notikumos, jo noteikti. RSU patrioti allaž tiekās. Tātad šodien mēs virzījāmies cauri pirmajām atvērtajām virtuālajām durvīm. Esam dienas noslēgumā juridiskajai fakultātei un ir iespēja tagad jums konkrēti, ja jums interesē šī juridiskā tēma, juridiskā fakultāte, pieslēgties atkal Instagram live @rsu.lv un turpināt sarunu ar citu studenti Darju par viņas pieredzi šeit Rīgas Stradiņa universitātē un arī par praktiskiem soļiem, ko jums būtu jāveic, ja jūs vēlaties šeit uzsākt savas studijas, ko mēs, protams, novēlam. Šī bija pirmā diena un mums ir vēl trīs dienas priekšā. Proti atvērtās durvis pamats studijās Rīgas Stradiņa universitātē 4 dienas no vietas. 16.00 mēs sākam, 18.00 mēs savukārt noslēdzam. Un ja jums ir interesējoši jautājumi, sakrājiet tos, piefiksējiet tos un tos ir iespēja uzdot pēc šīm te studiju tiešraidēm
Instagram Live, ko mēs arī tagad iesakam jums piesakoties, eteresu.lv un Instagram Live vienmēr atbildēs tieši studenti. Tieši studenti ir tie, kas ir mūsu studiju procesa centrā, kā arī, protams, tie, kas spēj pasniegt šo te lietotāju pieredzi, kā šeit ir studēt. Šodien mēs aizvadījām medicīnas fakultātes zvaigznē un juridiskās fakultātes zvaigznē. Tas nozīmē, ka ja jums ir interese vai jūs pieslēdzāties kādā posmā vēlāk, tad RSU mājaslapā arī LMT vieda televīzijā, mājas televīzijā jūs pavisam noteikti varēsiet šo sarunu noskatīties un pavisam noteikti arī Rīgas Stradiņu universitātes mājaslapā uzzināt visu informāciju, kas jums caur to ir nepieciešama. Skatos, ka mans scenārijs ir tuvu noslēgumam būtiskākā informācija, ja jūs interesē uz iestāšanās nianses. Kādi dokumenti, kādi procesi, neskaidrības un kurp tās aizved, ņemot vērā notikumus, kas mums šobrīd valstī ir, Rīgas Stradiņu universitāte, jebkurā brīdī ir ar atvērtām rokām sazinieties ar mums. Tas oficiālais saziņas ceļš ir studentu servis, proti tālruņa numuru 67409074 vai e-pasts studentu servis @rsu.lv. Droši rakstiet. Neturiet šaubas, bažas, jautājumus sevi, rakstiet, mēs jums atbildēsim. Bija tāda grāmata, kurā bija rakstīts, klauvējiet un jums taps atvērts. Tad šeit mēs to iedzīvinam. Mēs to iedzīvinam dzīvē. Tā tas arī ir. Un, protams, mājaslapa www.rsu.lv. Vēl es vēlos īpaši atzīmēt, ka Rīgas Stradiņu universitātes mācības spēki visās jomās, katrā fakultātē, ir reizē arī nozares viedokļu līderi un reizē arī lielas personības, līdz ar to, ja viņi ir sociālajos medijos, es aicinu piesakoties viņiem, jo bieži vien caur šo te personīgo profilu jūs arī uzzinat notikumus, kas Rīgas Stradiņu universitātē notiek. Un es nemaz nediskutēšu un nerunāšu par jautājumu, ka jums jau sen ir jāsako Stradiņu universitātē Facebookā, jāsako Stradiņu universitātē Instagramā un citos sociālajos medijos, jo tur mēs liekam labas lietas, un pat ja jūs nestudējat pie mums, jūs varat uzzināt daudz ko jaunu un daudz pasākumos piedalīties. Es saku lielu paldies par šo te pirmo dienu, liels prieks bija būt kopā ar jums, un mēs tiksimies jau rīt. Un jau rīt mēs turpināsim mūsu atvērtās durvis 16.00 komunikācijas fakultāte un citi jautājumi. Lai laba diena, dienas noslēgums un uz tikšanos!